Šonadēļ aprit gads kopš Rīgas pilsētas pašvaldību vada Vilnis Ķirsis. Pērn augustā viņu atbalstīja 33 deputāti, pārstāvot tā saucamo sadarbības koalīciju. Atgādināšu tā sastāvā jaunā vienotība, Nacionāla apvienība, Reģiona apvienība, arī deputāta bloks Kots Rīgai, Gods kalpot Rīgai, Latvijas attīstībai, arī kustība par un arī trīs ārpus frakciju deputāti. Ko gada laikā izdevies pagūt? Kā mainās politiskā sadarbība domas koalīcijā? Arī par uzņēmēju darbību pilsētā un budžeta izdevumiem. Šorīt uz interviju esam aicinājuši Rīgas mēru Vilni Ķirsi. Labrīt. Nu, atskatoties uz amatā aizvadīto gadu, dažos punktos iezīmējiet lūdzu pēc pašu domām paveikto un arī plānoto, bet vēl nepaveikto. Es varbūt sadalīšu tādos trijos blokos. Nu, pirmkārt, kas bija svarīgi Rīgas domē arī pēc tādas iepriekšējās ēras, atjaunot uzticību gan banku, teiksim, priekšā gan Eiropas fondu naudas devēja priekšā, gan valdības priekšā, gan arī investoru priekšā. Un tas ir izdevies ar uzvīm. Mēs esam saņēmuši, piemēram, par kapitāla sabiedrību pārvaldību dažādas balvas. Redzam, ka mēs esam stabils valdības partners, mums fondu finansējumu piešķir, kas, teiksim, pirms dažiem gadiem bija pat, gan arī izvēl jālūdzās, lai to izdarītu. Ja. Mēs redzam, ka tikko Rīgas ūdenim ir aizvadīts šīs reitinga aģentūras standartam pūrs novērtējums, kurš iekļauj sevi arī pašvaldības pārvaldības novērtējumu. Mēs esam dabūjuši augstāko 3A novērtējumu, kāds ir iespējams. Ja. Tā kā šīs lietas, kas ir pamatā visam, ja, un pirms kādu mēnešu nedaudz vairāk, tāds pasaules liels uzņēmums Tech Mahindra, ja, kurš ir piedalījies pat Google programmēšanā, Rīgā ir atvēris biroju un grib tātad līdz 500 darbiniekiem augt. Ja. Un vēl vairāk arī līdzīgi uzņēmumi ir atnākuši Rīgu. Tā kā, šī ir tā uzticība, kas ir pamatā visam pārējām. No tāda saimnieciskā bloka mums ir izdevies paveikt lielos projektus, ja, tādus kā Austrumu maģistrāle, Sarkandaugavas vai tagad Daudarsalas pārvads, Brasas tilts, ja, Radziņa Krasmala. Kas ir parāda tādu Rīgas veikspēju, plus arī izcīnīt, piemēram, finansējumu dienvidu tilta 4. Kārtā, ja, kurš drīz sāksies tāpat arī vairākiem citiem projektiem, Zemitāna pārvadam, Kundziņsalas pārvads, ja, to līdz sāks būvēties. Tā kā, šis ir tas bloks, plus iedarbināt, kas Rīgā ir svarīgi, mēs visi noteikti zina, ka Rīgā uz ielām ir bedras, ja, un mums ir izdevies šo te segumu atjaunošanas programmu iedarbināt tādā uz pilnās parā, un to noteikti arī, jebkurš rīdzinieks Rīgas viesas šobrīd var redzēt Rīgā, ka notiek visās malās remonta darbi. Ja. To pamatīgi var redzēt. Jūs tad, diemžēl, bet bez tā nekādu. Vai ne? Vācijā pa jokam, pus patiesību saka, ir ziemas sezona un ir ceļu labošanas sezona. Ja. Ja mēs gribam ceļus kā Vācijā, tad mums arī jābūt šā. Tā kā šis bloks un trešais varbūt tāds vērtību bloks. Ja, kur mēs ir viens noslēdzusies ēra, kur mēs no dažādiem pagājušās varas pieminekļiem esam tikuši vaļā. Ja. Tad šobrīd mēs esam atjaunojuši vairākus, teiksim, Bumbu kalniņu, Sidrabu kalniņu, mūsu brīvības cīnītāju pieminekļus. Ir pārdēvēts ielu nosaukumi, ja, tāds bloks. Protams, ir vēl vesela virkne citas lietas, bet es varbūt tā šos pa galvenajiem blokiem nosauku. Bet par tiem neiespētajiem, bet to, ko vēl bija plānots un gribējās? Jā. Es teiktu, tāda ļoti svarīga Rīgai joma ir mājokļu jautājumi, kur tīri objektīvi, ņemot vērā, ka tomēr šie te ir privāti īpašumi, šie te mājokļi, ja, un pašvaldība var tikai veicināt, aicināt, dot dažādas instrumentus, ja, bet tomēr paši lēmumi jāpieņem pašiem iedzīvotājiem. Ja. Šis bloks, es domāju, tas, kur noteikti ir jāpieliek vēl, jāturpina pielikt enerģiju, kur ir daudz kas darīts. Ja, ir... Kā to enerģiju var pielikt, teiksim, tā konkrēti, ja mēs domājam mājokļu, arī tā skaitā arī ir mājokļu pieejamība, kas būtu vēl cits jautājums, bet mājokļu fonda atjaunošana. Arī jā, tātad te ir arī divi bloki. Viens ir pilnīgi jauna mājokļu būvniecība, un te ir, mēs daram visu, lai attīstītājiem to būtu vieglāk izdarīt. Ja. Mums ir zaļie koridori izveidoti, ka to var vieglāk, ātrāk saskaņot šīs te procedūras. Ja. Nemitīgi mums regulārs ir sanāksmes ar attīstītājiem, kur mēs skatām kaut kādas lietas, ko vēl var darīt ātrāk un savādāk. Ja. Tas ir viens bloks, tur darbs notiek, un arī mēs šobrīd redzam, ja paskatās, kas raksturo pilsētu,
pilsētas attīstība ir, var pastīties, cik ir celtņi virs pilsētas, ja. Nu, šobrīd virs Rīgas ir virs centrālās daļas pat ir kādi 11, ja. Tā kā tas noteikti parāda, kad notiek šī tā attīstība. Otra daļa ir esošie mājokļi un to renovācija. Nu, tur mēs esam izveidojuši papildus, mēs līdzfinansējam arī tehnisko projektu izveidošanu, kas iepriekš nebija. Mēs esam izveidojuši tādu mājokļu kompetences centru, kur var iedzīvotāji nākt konsultēties. Jā. Nu, šāda veida aktivitātes, jā, bet skaidrs, ka tas gala lēmums tomēr ir jāpieņem iedzīvotājiem. Mēs viņu vietā to lēmumu nevaram pieņemt, bet ir mājas Rīgā ap 50, kur pašvaldības dzīvokļu īpatsvars ir vairākumā, teiksim, konkrētajā mājā, ja, un tad mēs ejam ar šīm 50 mājām uz priekšu, nu, kur pašvaldība pat var pieņemt šo lēmumu. Kaut kādu vilkmi ar tām mājām, kas vairāk atbalsta ar lielāku iegūtu. Nu, es ceru, jo kā rāda pieredze arī, tur, kur māja ir norenovēta, ja, tad tā tendence ir, ka apkārt kaimiņi arī sāk sarosīties. Ja. Mēs pie saimnieciskiem aspektiem arī vēl atgriezīsimies pēc brīža, bet par to politisko kontekstu ievadā arī pieminējām, cik tas raibs politiskais deķis tomēr koalīcijā arī jūsu balsojumā, atbalsta balsojumā pirms gada ir bijis, tas ir joprojām, bet kā tad ar politisko koalīciju sadarbību ir veicies? Ir kas mainījies? Esat sadzīvot, mācējuši visu šo laiku? Nu, es teiktu, ka svarīgi ir vēlme darīt, vēlme kaut ko izdarīt, kaut ko sasniegt, un es redzu, ka šajos te politiskajos partneros ir šī vēlme. Ja. Visi cīnās, visi strādā savās jomās. Ja. Tas ir galvenais. Tādi lieli, nezinu, strīdi mums pat, es pat teiktu, ka nav bijuši. Ja. Nu, lai gan droši vien pēc mazākā gada ir vēlēšanas, un parasti, kad tuvojas vēlēšanas, tad tās politiskās kaislības, protams, parādās. Un citas vēlmes kļūst spilgtākas arī. Jā, droši vien, bet nu, līdz šim es teiktu, ka darbs ir noritējis gan normālā režīmā. Jūs jau pieminējāt par remontu darbiem, un kad noteikti, ka visi tos ir pamanījuši, daudz arī pamanījuši tos, kuri nenotiek remontu darbu, kurus ļoti vēlētos. Lai nonāktu līdz tādiem ceļiem kā Vācijā, es domāju, ka piketa rīkotājiem, kas šonedēļ tad rīkoja piketu uz Vanšu tilta, viņi prasa izbūvēt velo joslu uz Vanšu tilta līdz gaidāmajai tātad pārbūvē, kas būs tikai aiznākamgad. Jūsu komentārs par Vanšu tilta situāciju? Jā, nu mēs veltam visu enerģiju, lai mēs tiktu pie pilnībā saremontēta tilta. Ja? Un ir izstrādāts šis te būvprojekts minimālā sastāvā. Diemžēl iepirkums mums beidzās bez rezultātu. Problēma ir, ka šāds te tilts Latvijā ir vienīgais. Ja? Nu, ir mazāki vanšu tilti, ja? Bet tik liels nav. Un līdz ar to nav pieredzes īsti šādiem te darbiem. Un tāpēc arī, un pat Eiropas līmenī ar šiem te vanšu tiltiem ir tikai uz vienas rokas pirkstiem saskaidām šī te pieredze. Ja, tā kā tur domāsim, skatīsimies, kaut kā pamainīsim, varbūt prasīs, varbūt proaktīvāk uzrunāsim šos te, nu, šo te kompetenci, ja, kas šāds darbs spēj darīt. Bet pa to pagaidu režīmu līdz tam, nu, mēs pārskatīsim, varbūt ir iespējams kaut kā zīmes izvietot, teiksim, iepriekš ātrāk brīdinot, ka šajā tad tilta pusē braucam tikai vienā virzienā un otrā pusē pretējā virzienā. Bet tikai par ceļazīmēm ir un nekādiem citiem darbiem? Mums jāsaprot, ka, ja mēs, nu, Vanšu tilts tomēr ir tilts, kur brauc gana daudz, ir satiksme, sabiedriskais transports, operatīvais transports, un ja mēs to samazinām to joslu, nu, piemēram, sabiedriskais transports uz Vanšu tilts šobrīd aizbrauc visiem garām pa labo malu, un tad pie Latvijas Bankas piebrauc visiem priekšā. Es saprotu, ka arguments bija par joslu platumu, ne par joslas iznīcināšanu kā tādu. Vispār. Nu, teiksim tā, uz katru tiltu izveidojās jo tādi savu satiksmes paradumu, tas pat varbūt izkāpa kaut kur brīžiem ārpus joslām. Jā. Nu, es tomēr gribētu veltīt visu enerģiju, lai mēs pēc iespējas ātrāk tiktu pie jauna atjaunot tiltu. Uz atjaunotā tilta ir paredzēta šī te velo josla. Jā. Un netērēt, varbūt, nu, nemēģināt tik daudz šķēpes laust līstam brīdim. Okay. Un tas, protams, ka noņem enerģiju no tā, un resursu noņem no tā, lai mēs tiktu ātrāk pie tā jaunā tilta.
Jā, un vēl par transportu runājot, šodien Rīgas pašvaldība informēs par mobilitātes punktu izbūvi dzelzceļa pieturvietās. Vai varat pastāstīt, kas tie tādi ir un kādu lomu tie tie spēlēs? Jā, mēs esam daudz runājuši par to, ka jāsaslēdz pilsētas sabiedriskais transports ar Latvijas dzelzceļu par vienotām biļetēm tā tālāk, bet tam īsti nav jēgas, ja viņi fiziski nav savienoti tad mūsu sabiedriskais transports pilsētas ar šīm stacijām. Jā, jo, piemēram, šobrīd izkāptu Džiekurkalna stacijā, jo droši vien nesprastu, kur iet, ko darīt un vispār vai esat Rīgā nonācis. Jā. Nu, lūk, tāpēc tas, ko mēs daram, mēs ap šīm stacijām, ap 15 stacijām veidosim tādu ērtu pieejamību, jā, gan ar kājām, gan ar velo, gan piebraukt ar mašīnu, izsēdināt pasažieru, gan arī pievilkt sabiedrisko transportu. Jā. Un viņš sadalās divās daļās. Viena ir tādi lielāki, jā, kur, piemēram, Sarkandaugava, kur pat plānos trolejbus pievilkt pie dzelzceļa platformas, ja, un Zemitāni, ja, un Daudari, un Ziemeļblāzma, un Boldarā, ja, bet ir tad arī tādas mazākas stacijas, kur vienkārši ir pieejamība vērta izveidot. Ja, tas ir absolūts priekšnoteikums, lai vispār šis te dzelzceļa un Rīgas sabiedriskā, lai dzelzceļš iedzīvotos Rīgas, teiksim, tā sabiedriskā transporta dzīvē. Un paralēli, kas ir arī svarīga lieta, mēs šobrīd ar satiksmes ministriju aktīvi strādājam pie šī te vienotās biļetes stāsta vai pie vienas biļetes stāsta. Un, ja viss izdosies labi, tad jau no jaunā gada mēs varētu nu, tādā pilotu projekta veidā palaist šo te biļeti. Bet, nu, skatīsimies, tas vēl ir... Vēl par to šodien vairāk arī noteikti informācijas. Par budžetu, ja runājam nedaudz, tad par tiem ietaupījumiem un izdevumiem. Es saprotu, ka apmēram 3 miljoni tiek lēsta vētras postījumu radīties zaudējumi. Te pašā laikā 5 miljoniem jūs teicāt, ka ietaupījums varētu būt bijis no dažādiem ceļu remontdarbu pasūtījumiem. Izdevīgāk iepirkuma dēļ. Kā tur tā bilance, tas podiņš kā veidojās? Ko ņem, ko liek iekšā atpakaļ? Vai jūs arī, teiksim, ja mēs par vētras postījumiem runājam, paši varētu tikt galā, vai tomēr valsts palīdzību prasīt, kā tas arī pēc tam atsauksies uz pilsētas ienākumiem? Es domāju, ka mēs tiksim paši galā. Protams, ka mēs pieteiksimies uz šo te zaudējumiem, jā, bet vairāk vai mazāk. Es domāju, Rīgas tad finanšu situācija ir gana stabila. Jā. Un, ja mēs skatāmies, salīdzinām citām pašvaldībām, kur nu, jau ir jūtamas problēmas gan pagājušo gadu, gan arī šis gads nesola neko labāk, bet iedzīvotāju ienākumu nodoklis pildās labi, ir pat pārpildi, ja, kas ir galvenais pašvaldības ienākuma avots. Pat par spīti tam, ka daudzi ir deklarējušies pierīgā? Protams, ka tad būtu arī vēl vairāk jā, šis nodoklis, un tas noteikti būtu nu, taisnīgāk, jā, teiksim, tā infrastruktūra, kur tiek lietota ikdienā, kad tomēr pa viņu arī kaut ko samaksā. Jā. Tas būtu vēl viens aspekts. Jā. Bet, ja mēs esošās teiksim, rāmi ietvaros skatāmies, tad Rīgas finanses ir gana stabīlas. Protams, ir kaut kādas atkāpes turp šurp, bet gads vēl arī nav beidzies, tā kā Nu, teiksim, šis lidostu zemes tās varbūt mums draudēja ar kaut kādu apjomu neparedzētu izdevumu, jā, bet izskatās, ka mēs to arī būsim veiksmīgi atrisinājuši visām pusēm teiksim, tā izdevīgā veidā. Ir mums... jau kaut kādi jaunumi šajā? Jūs iepriekš atsījāt, ka līdz septembrim būtu jābūt skaidrība. Esat varbūt šobrīd, vairāk jau jā. Šobrīd nokļuši? Jā. Nu, šobrīd izskatās tā, ka ja tie bija 22 zemes gabali, tad lidosta saka, ka viņiem 4 no viņiem interesētu. Jā, un tad mēs varētu darīt tā, ka tie 4 mēs atdodam lidostai, un tie pārējie paliek tad šim te investoram, kurš nosolīs izsolē, un tad attiecīgi mums nav jāatmaksā nauda. Nu, tā iecera, vai ne? Bet pašā laikā noteikti visas šīs mēs... ieceras apspriešana. Nē, tā ir iecera, uz kur mēs ejam, kur mutiski viss ir plus minus piekrituši, ja, bet nu, skatāmies, kā mēs to juridiski tagad noformējam. Kādās naudas izteiksmēs tas viss izskatās? Tas zaudējums, nē, es izbeigu beigās pašu nobīgā šī rokādes. Nē, nu tad attiecīgi mums nav jāatmaksā nauda, nu tikai par šiem 4 gabaliem, jā, investoram, bet nu tas ir salīdzinoši mazāka daļa. Bet cik? Nu, no 22,4, nu kādi, nezinu, 20% vai 25%, nu tā, tad varam pareiķināt, nu kāds 1 miljons no, vai vairāk.
Par vasaru runājot, tā ir arī tāda, protams, turisma sezona. Kāda ir situācija Rīgā šajā vasarā, šajā sezonā? Kāda ir turistu plūsma galvaspilsētā? Jā, turisti atgriežas Rīgā. To mēs redzam pēc datiem. Nu, pēdējie vēl pa vasaras mēnešiem viņi nāk ar tādu zināmu nobīdi. Jā, bet, piemēram, maijā bija plus 15%, martā pat bija plus 24% turistu skaita pieaugums pret iepriekšējā gada attiecīgajiem mēnešiem. Mēs ļoti mērtiecīgi gan strādājam ārējā marketingā, reklamējamies īpaši Vācija, Polija, Ziemeļvalsts un redzam, ka arī no šīm valstīm ir vislielākie pieaugumi. Vāciešu skaits ir pa 50% audzis. Jā. Tā kā, nu, mēs teiksim tā, to daļu, ko kādreiz mūsu austrumu kaimiņu turismus ienesa, jā, to mēs esam, es teiktu, šogad vai nākamgad būsim pilnībā aizvietojuši. Un arī mēs redzam, ka Rīgā ir ļoti daudz pasākumu. Jā. Maratons, basketbols, rallijs, jā, festivāli dažādi pozitīvas. Šogad Rīga. Un Rīga auga arī. Šonadēļ Rīgas svētki, tā kā viss ir sveic viss. Rīgas 823. Dzimšanas dienā un aicinu piedalīties šajā nedēļas nogalē visām gaumēm, visiem vecumiem būs dažādi pasākumi. Daudz ir bijuši jau, ja, labā krasta svētki, kreisās krasta svētki, menuēts, ja, tautumēts un tā. Nu, tieši tā. Daudz norišu par to arī plašāk mēs aptuveni pēc stundas, nedaudz mazāk runāsim ar tieši pašu Rīga auga pasākumu organizatoriem, bet paldies, ka atnācāt šorīt. Un, paldies. Nu, tā redz, kā sakrīt, 823 Rīgai un jums pirmais gads savukārt. Tā kā, nu, lai izdodas ieceļus, kuras pašlaik varbūt nav iespējas. Paldies. Paldies.